būtu vajadzīgs. Ja nu priežu pumpuriem ko uzliet, priekš zālītēm. Nu, es jau vairāk par to vili domāju. Vai tad iegādņos pie tevis taisās? Galīgi nojūgusies esi, to veco sakārni. 4. dienu pie tevis jau cilpo, bet tu jau, protams, neredzi. Nu, labi, labi. Nu, nolīgu saskaldīt malku. Nu, jau saskaldīja, un paldies Dievam, jau prom. Nu, varēja jau to vilīti paturēt, būtu plecus kā paraudāt. Apžēliņ, man jau pietika ar tām dažām dienām. Malku skalda, izmeties līdz pusei pliks. Domāju, noķers vēl laušu karsoni, es būšu vainīga. Nu, varēja jau gan pieturēt. Ar to pensiju tā pašvaki un par tām haltūrām jau gadus neskaita. Mīļā, 15 gadus par mani jaunāks un taisās man klāt. Nē, nu anekdote. Nu, es jau viņam samaksāju uzreiz skaidrā. Pusdienās devu 3 ēdienus. Par viļa darbu nesūdzos. Nav nekāda haļava. Bet, nu, tas starpgadījums man tomēr neiziet no prāta. Kāds negadījums? Nu, piekrāmēju to malkas čupu. No tās locīšanās māga sastreikoja. Nu, sāku žaboties. Nu, domāju, mans Voldiņš mani no mākoņmaliņas piemir. Nevari tu to savu Voldiņu aizmirst. Tak jau kā 10 gadus guļtais Milšu kalniņā. Nu, jā. Bet, nu, mīļā, par to vili. Tu nevari iedomāties. Šito nekaunību vilis mani nobučoja. Kā ar slapju skuju pār muti nolaida. Esot gribējis mani nobiedēt, lai tas klikucis nerausta. Šausmas. Es taču to malkas klēpi izlaidu no rokām, tieši uz viņa pusplikajām kājām. Atlecu kā dzelta. Dunces vai? Kā jau rozi var piebiedēt. Bet šis tik bubina. Esot gribējis palīdzēt tik labai saimniecei kā es. Vēl jau tur kaut ko buldurēja, bet es taisšļupstos vairāk neklausījos. Noskaitīju naudu un godam atvadījos līdz nākošai reizei. Negribējās jau ceļu nogriezt. Kur citu gadu ņemsi malkas skaldītāju? Ak, tad 15 gadus jaunāks, bet neizskatās. Oi, mīļā, nu tak bārdas rugājiem apaudzis. Liku plesi. Zobu arī nav. Nu, un tad vēl tās atbaidošās trenuškas. Zem pavēderes. Knapi uz gurniem karājās. Hui! Labi, esi apskatījusi, labi gan. Bijis nu tur, ko redzēt. Lubraks, kas lubraks. Kad mans Voldis nāca agrā rīta stundā pāri pļavai ar bērzu sulas burku, mana sirds laimē ietrīsēja. Tik smaržīgs, tik skaists, nu kā pavasara gaiss. Manas lūpas pašas tiecās mutes dot. Jā, ar mūsu mīlas sēklu sirdī un manu atmiņām
par mūsu burvīgo laulības dzīvi. Es varu dzīvot viena un neatkarīga līdz kapa malai.